Šodien es esmu pareizā vietā, jo atceros ojaru vāciešu dzejoli. Šodien viņš mums noderības. Dzied par tēvu zemi lielais koris. Varas koridoros maldās moris. Daudz padarīs. Negrib iet, par brīvību kūris ciet. Slepkava, kur viņam šodien dēties? Vai jau upuriem konsolidēties? Inde briest, pret pagaidām viss kūs. Tikai reizēm nošodzina ordeņus. Inde briest, slepkava, nav uz pasaules vatam vietas vairs, kur iet. Bet kūris dzied, un par brīvību jau kūris dzied. Tas ir vāciets. Ko teica, ko domāja līdzīgā situācijā Raimis? Sen, cik tas jau sen. Ir maza Latvija. Ir tad, kad viena. Priekš divām Latvijām mums zemes trūkst. Tāpat kā bērniņš dzimis no vienas mātes, ne no divām. Tā mums ir viena māte Latvijā. Domāsim. Es viņu vienkārši nevaru nenolasīt. Andrei Eglīšs, Dzejols, es vienmēr esmu gribējis būt mājās. Es vienmēr esmu gribējis būt mājās. Tās nevar citur būt. Tauta ir manas mājas. Tās nevar citur būt. Kad nevaru atrast ceļu uz mājām, bet redzu aizaugušu taku uz aku, te pati jau vajag būt mājām. Es vēl kādu vienkārši vārdu teikt. Nu tad paldies, mīļš, liels, kad esam mēs visi sapulcējušies šeit, un tad viņš ir padarīts. Iecerētais Mārtiņa dzerbs ir paveikts. Un lai mums izdodās, un tagad ir neliels uzkodas, un varam vēl paspēt pusstundī papulcēties un draudzīgi aprunāt citas lietas. Jo piecos mums ir jābūt jau no šeienas muzejas slēdzās. Bet mums ir laiks. Mums vienam otru vēl sasildīt. Kas teiks ar to? Lai to! Kopīgi dziesmu! Jā! Kopīgi dziesmu! Labs dziesmu! Vēl dziesmu jāsāk! Jāpēc pirms dziesmu visu! Mēs sāksim dziedāt! Mēs sāksim dziedāt! Mēs sāksim dziedāt savu galvīju! Jā, to labi! Man ir spīdās! Priekšķi, man ir kādu dziesmu tā dziesmu! Es domāju, te galva aicina tas nav! Jā, tā ir viena dziesma.